Liepājā karostas kanālā sākta tā gultnes attīrīšana no vēsturiskā piesārņojuma. Ar speciālu tehniku tiek izsmelti padomju gados ar dažādām ķīmiskām vielām piesārņotie nogulumi, tādējādi cerot uzlabot ne tikai Liepājas vides kvalitāti, bet arī visas Baltijas jūras ekoloģisko stāvokli. Karostas kanāls ir viens no jūras vides aizsardzības komisijas Helkom noteiktajiem karstajiem punktiem. Vairāk stāstīja Inese Ķestere no TV Kurzeme. Vairākus gadu desmitus Karostas kanāls bija padomju armijas jūraskara flotes bāze, mājvieta zemūdenēm un karakuģiem. Tolaik izpratni par dabai draudzīgu saimniekošanu bija visai niecīga, līdz ar to kanāls savā ziņā bijis, kas līdzīgs atkrituma izgāstuvei. Šeit Karostas kanālā gultnē ir faktiski visi mendeļa ejo tabula. Tur stāvēja piestātnēs akumulātors, ārskābi tecēja ūdenī, tāpatās arī kuģis bunkurējot. Ja kaut kas nopilēja vai notecēja garām ūdenī, pa to neviens īpaši neuztraucās un nevāca. Tāpatās arī no krasta, no tās pašas kuģi būs rūpnīcas. Ja kaut kas sauzemē traucē, to vienkārši iesvied iekšā ūdenī, lai netraucē. Pirmie Karostas kanāla attīrīšanas darbi notika 2015. Gadā, kad no ūdens izcēla nogrimušas laivas un citus lielizmēra atkritumus. Savukārt tagad, piesaistot Norvēģijas finanšu instrumentu, līdzekļus aptuveni 3,5 miljonu eiro tiks tērēti, lai no kanāla izsmeltu 166 kubikmetrus piesārņotu nogulumu. Tas jāizdara, jo attīstoties uzņēmējdarbībai kanālā notiek intensīvā kuģu satiksme, un to dzenskrūves piesārņojumu var izplatīt ne tikai kanāla ūdeņos, bet arī Baltijas jūrā. Darbus ar ekskavātoru un speciālu nogulumu sūcēju veic uzņēmums Eko Osta, labi apzinoties, ka kanāls var slēpt dažādus atradumus. Tur ir ļoti, ļoti daudz visādi tehnogēnie priekšmeti, skaidri metāla elementi, troses, virves, kogabali, visu, ko var iedomāties. Tā skaitā pastāv risks arī par strādniekiem bīstam priekšmetu esamību. Strādnieki esot instruēti, ka atrodot lādiņus, darbi jāaptur un jāzvan sapieriem. Tāpat darbi nepārtraukti jāsalāgo ar kuģu satiksmi, taču uzņēmums tos apņēmies paveikt līgumā noteiktajā laikā, līdz šī gada novembra beigām. Savukārt Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde jau tagad plāno, kā uzraudzīs no kanāla izceltā piesārņojuma ietekmu uz vidi tā noglabāšanas vietā kanāla galā aiz speciālas riepsienas. Tiks izveidoti urbumi gruntsūdeņu kontrolēšanai, teiksim, tieši šeit, deponēšanas vietas rajonā, lai mēs varētu kontrolēt un nenoteikti kaut kādu vidas piesārņojumu izplatīšanos. Noglabātā piesārņojuma monitorings būs jāveic turpmākos 30 gadus. Tāpat zinātnieki pēc kanāla attīrīšanas analizēs tā ekoloģisko stāvokli, lai saprastu, vai kanāli iespējams dzēst no Baltijas jūras vides aizsardzības komisijas Helkom karsto punktu saraksta. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.